Šādi bezuzraudzības nāca labas idejas prātā, un es zinu, ka mēs darījām tik daudz blēņu, ka tad, kad mamma nāca mājas, mēs nesagaidījām zem gultas. Un kaimiņiem bija zosis, un es atceros, ka es gāju ar tām zosiem, nereti viņas man skrēja pakaļ un ķērās divanā. Man bija tik bail tur staigāt vienai. Es sēdēju skolas tualetēs visu dienu, vienkārši tualetēs, un slikti cerēju, ka matemātikas skolotāji neatnāk tieši uz šo tualeti. Ja viņš dabūja pērienu, tad es raudāju notrādāk, ja man pēru viņš raudāja. Sveiki, es esmu Dženija Mei. Skatieties RedTV 8. janvārī, pulkstens 21.45. raidījumā Pa pēdām!